Ar visai pamanāmu regularitāti ielās atkal redzami aktīvisti, kuri vēlas saglabāt esošo vai pat piešķirt lielāku nozīmi krievu valodas lietojumam Latvijā. Aiz daudzajām aktivitātēm slēpjas sazarots nevalstisko organizāciju tīkls. Vismaz daļa no tām ir saņēmusi finansiālu atbalstu no Krievijas valdības dibinātajiem fondiem, bet viņus saista ne tas vien. Aktivitāšu organizētāji mācījušies pie viena skolotāja, ar kuru saikni nav zaudēta joprojām. Viņš arī nosaukts kā viena no atslēgas figūrām referendumā par krievu valodas kā otras valsts valodas atzīšanu Latvijā. Pirms divām nedēļām šonedēļ nākamnedēļ mītiņu krievu skolu atbalstam jau sāk ieņemt noteiktu ritmu, kļūst skaļāki un uzstājīgāki, un tā dalībnieki labprāt izmanto atsauc uz notikumiem Ukrainā. Dzelžaini, vajag izglītoties dzimtajā valodā, domāt dzimtajā valodā un rīkoties. Tas ir fragments no aptuveni gadu vecas intervijas ar Broņislavu Zeļcermanu. Viņš kopā ar savu kolēģi pedagoģiskajā darbā Aleksandru Gaponjenko iepriekš izcelts kā viens no krievu valodas referendumu organizētājiem. Gaponjenko zināms arī kā radikāls, kas prasīs Latgales autonomiju. Naša komanda? Da. Ar komandu cīnījāmies, ne es viens. Es varu pateikt, cik cilvēku bija, kas to organizēja. 47 cilvēki, neskaidot Lindermanu, pie sagatavošanas, pie visiem etapiem. 47 cilvēki uz tādu maziņu valsti, un mēs izdarījām to, ko gribējām. Notiekošais liek domāt, vai šobrīd nav sācies otrais cēliens šīm aktivitātēm, nu jau akcentu pārceļot uz skolām. Komandu Zeļcermanam sapulcināt nav grūti. Ilgus gadus viņš vada pedagoģisko centru eksperiments inovatīvai apmācībai, un te mērķtiecīgi tiek veidoti jaunie līderi. Īpaši rezultātu sasniegšanai īpaši spējīgajiem organizētas arī grupas vien no dažiem cilvēkiem. Līderi manā skatījumā ir tie, kuri ir gatavi par savu ideju atdot dzīvību. Ar Zeļcermanu pedagoģiskajiem paņēmieniem tapušos līderus šobrīd var redzēt biedrībās, kas krievu skolu un arī dzer nepilsoņu jautājumu aktualizē un iznes ielās. Uz šī skolotāja lomu jaunās paudzes izglītošanā iepriekš norādījusi arī drošības policija. Arī šobrīd atbildot uz de facto jautājumiem, tā atzīmē, ka jauni aktīvisti piesauc tos pašus argumentus, ko savā retorikā izmanto Krievija un kas saskan ar Krievijas ģeopolitiskajām interesēm. Katrā ziņā šī apmācība netiek orientēta uz piederības Latvijai stiprināšanu un sabiedrības saliedēšanu, bet drīzāk sekmē to, ka tiek gatavoti jaunieši, kuru izpratne par valsts attīstību ļoti saskan ar Krievijas vēlmēm par to, kādam jābūt Latvijas ārpolitiskajam un iekšpolitiskajam kursam. Liels uzdevums ir veidot attiecības ar Krievijas institūcijām uz partnerības pamata. Nevis tāda veida, ka mēs esam tādi kā apgādājamie, bet tādi, ka mēs esam līdzvērtīgi partneri. Nu, mums ir zināmas kopīgas intereses ar Krieviju, respektīvi Krievija vēlās, nu, un pamatoti vēlās kritizēt Latviju par šo te lietu, bet mēs gribam to informāciju izplatīt. Protams, ja mēs esam priecīgi, ja Krievijas ārlietu ministrija mūsu informāciju, ko mēs sniedzām, viņi paplašina. Pagaidiet. Redzamākā Zeļcermana audzēkne ir partijas saskaņa valdes locekla un Eiroparlamenta deputāta kandidāte nepilsoņu kongresa vadītāja Elizabete Krivcova. Viņu var uzskatīt par procesu vadītāju, kas strādā politiskā līmenī. Viņa tie, kas ir ministri, bet piketos pati nav redzēta. Tur var sastapt citu Zeļcermana audzēkni Ilarionu Girsu. Esmu organizatori palīgs un jurists. Krivcova strādā roku rokā ar vēl citiem Zeļcermana talantiem – Margaritu Dragiļu un Olgu Goginu, nepilsoņu ombudāmatā Jeļena Bačīnska. Sarežģītajā organizācijas struktūrā, kas rūpējās par krievu skolu atbalsta pasākumiem, katrai no šīm organizācijām ir atvēlēta sava loma. Piemēram, krievu skolu aizstāvības štābs ir tas, kas ved cilvēks ielās. Citām organizācijām atvēlēta jaunatnes audzināšana, citām organizācijām vecāku izglītošanu un vēl citām iešana pie augstākajām valsts amatpersonām un ministriem.
Zets ir man audzēknis un arī viņš pats stāvēs šonedēļ sasauktā mazākuma tautību vecāku foruma, kas radīts, lai arī šajā virzienā paplašināt krievu valodas aizstāvības akciju auditoriju. Šie paši aktīvisti līdzdarbojas arī biedrībā PEROM. Tās līdere Dragiļa kādā intervijā stāsta par vasaras nometņu rīkošanu jauniešiem, liekot akcentu uz krievu valodas un tiesību aizstāvību. Jaunieši Krievijas interesēm ir svarīga auditorija. Tā ir tā nākotne. Ja būs iepriekšējās paaudzes vēl inerts spēc, gan dēļ padomju, vēstures un valodas zināšanām vēl daļēji dzīvo tādā informatīvā laukā, ko Maskava, teiksim, koordinē, tad par jaunatni nu, viņiem nākās speciāli pacīnīties. Ja vietējie Latvijas jaunieši krivuldīgi arī, nu, tie ir vairāk eiropieši nekā tādas Eirāzijas Savienības nākotnē veidotāji. Ja. Starp biedrību gada pārskatiem redzams, ka tās cieši sadarbojušās gan ar Krievijas valdības dibinātajiem fondiem, gan arī saņēmuši no tiem naudu, to starp Saskaņas valdes loceklis Krivcovas vadītais tiesību institūts. Zetzerman pedagoģiskais centrs eksperiments balstoties uz Krievijā radītās attīstošās izglītības metodoloģiju izveidojas privāta skola Inova, kur šobrīd mācās 80 bērnu no 1. Līdz 12. Klasē. Par Maskavā izdot mācību līdzekļu lietošanu un citiem pārkāpumiem skola nesen kā saņēmusi pamatīgs pārmetums no izglītības kvalitātes valsts dienesta un valsts valodas centra. Šajā skolā tika konstatēti ļoti daudz pārkāpumi. Gan tīri formāli, ja mēs runājam par normatīvo aktu pārkāpumiem, gan arī tīri izglītības programmas īstenošanas pārkāpumi. Ne jau visos priekšstos Krievijas grāmatas tiek izmantotas, tikai matemātikas stundās, jo mēs īstenojam attīstošās izglītības metodoloģiju, kur viss ir pieskaņots bērna attīstībai. Visi standarti tiek ievēroti. Vienlaiks ar šo pārbaudu skolai noticis arī kārtējais akreditācijas process, kurā skolas mācību programma akreditēta vien uz 2 gadiem, parasto 6 gadu vietā. Zetzermans interviju de facto atteica, norādot, ka uz visiem jautājumiem atbildēs Krivcova. Tikmēr Krivcova norāda, viņi nākuši no labām skolām un veido krievvalodīgās sabiedrības eliti šeit. Tādēļ nevajadzētu vīt sazvērestības teorijas. Telefona sarunā Zetzermans lājā arī uzteica meiteņu darbu, tomēr sūkstījās, ka lielākā daļa viņa izloloto līderu puišu vairs nav Latvijā. Aizbraukuši uz citām rietumu valstīm, uz Krieviju gan neviens.